Es dzīvoju uz Krišāna Barāna un Dzirnavielas Tūra komunālajā dzīvoklī. Mani draugi atnesa man brīnišķīgu ziņu, ka ir atvēries ārkārtīgi smalks krodziņš. Un Andrejs to ir izdarījis. Un tur Andrejs, protams, kur Andrejs, tur ir kvalitātes zīme uzreiz jau. Un tad, kad es to ieraudzīju, man patiešām aizsitās elpa, jo tas bija patiešām priekš tiem laikiem un arī tagad smalka lieta, nu tiešām smalka, bet naudas nebija nemaz. Nu gandrīz nemaz. Un faktiski, lai šeit nokļūtu kaut vai uz vienu dzērienu, vajadzēja nedēļu krāt naudu. Patiesībā to pašu pirmo reizi es galīgi neatceros, bet es atceros vienu foršu epizodu. Tajā laikā es ar Valteru Krauzi, kur strādāju šeit par oficiantu, īrēju kopā vienu dzīvokli. Un es Valteru diezgan regulāri kauninēju. Un es teicu, kā tā var būt, tu strādā tādā smalkā vietā, nu, ēdināšanas iestādē, un mums leduskapī, nu, pilnīgi nav nekā, ko ēst. Nu, kā tā var būt? Nu, viņš saka, nu, tā var būt, mēs tā nenesam mājās, un tā, cis tā nevar būt. Es neticu nevienu vārdu. Nu, kad vienu rītu es pamostos, un skatos, nu, tiešām, ir gan tie grieķu salātiņi, un ir gan kaut kāda vispiņa tāda. Un tāds, viss tāds foršs, un es sēžu un brokstīs un ēdu, un esmu tik laimīgi, beidzot tas noticies, ka Valters ir paklausījis manu noziris atnesis mājās ēdamo. Un pamostās Jānis Jendzis, kurš arī tajā laikā strādāja, ozerisā par oficiantu, un viņi bija svinējušies, un Jāņa kājas nebija aizgājuši līdz mājām. Viņš bija turpat kaut kur palicis, arī tur kaut kur. Viņš ienāk virtuvē, viņš man saka, ko tur dari? Viņš saka, skatās kādu mirkli. Viņš saka, paklausies, Jānis Forši, nāc sēdies, ēdi. Tas ir Valters, beidzot, man paklausīs, atnesis, ir noziris pārtiku mums visiem. Un Jānis tā ievēl kalpu, viņš saka, vispār, es to nesu savam sunim Gabijai, un tas ir no trauku mazgātājs. No visiem traukiem, kas palicis pāri. Un tad es sapratu, ka tas ir kroks, tas ir līmenis, ka pat pārpalikumi izskatās labi, un es ar citu arī garšu labi. Tā, bet vispār Ozeris ir nospēlējis diezgan lielu lomu manā dzīvē. Šeit ir notikuši diezgan liktenīgas tikšanās ar liktenīgiem iznācieniem. Un vēl joprojām, tad, kad es ienāku, man ir tāda sajūta, ka es ienāku nedaudz tādā tā kā svētnīcā, kur satiekās Rīgas labākie cilvēki. Un tā Rīga.